Ne tikai no virspuses, bet jāizsniedzas līdz pašai vagona apakšai. Robežkontroles punktā Rēzekne ienākusi saulespuķu spraukumu krava no Krievijas, un inspektori ņem paraugus, meklējot piesārņojumu. Nekas, kas pārsniegtu pieļaujamās normas, nav konstatēts. Yeah. Bet nu, šobrīd šis pārbaudes procents ir daudz lielāks, līdz ar to arī lielāka iespējamība, ka tomēr mēs kaut ko atrodam. Līdz šim šādi pārbaudīja aptuveni 10 kravas gadā. Kopš pagājušās nedēļas šādi pārbauda katru 10. Zirņu, graudaugu produktu, eļļas augu sēklu vai lopbarības kravu no Krievijas, kā arī Baltkrievijas. Iemesls – nepārtrauktā un apjomīgā kravu plūsma. Mēs nejūtam, ka būtu kaut kas stipri mazāks uz šobrīd. Darba ir palicis vairāk, jo ir aktivizējušies tranzīts caur Eiropas Savienību uz tādām trešām valstīm, kur agrāk mums nebija šis tranzīts. Analīzes nav jāņem katrai kravai, bet dokumenti jāpārbauda gan. Pērn pārtikas un veterinārais dienas dokumentus pārbaudīja 9352 pārtikas vai dzīvnieku barības kravām no Krievijas. 2022. un 2021. Gadā kravu bija mazāk. PVD uzsver, vairums kravu nepaliek Latvijā, bet ceļo tālāk uz Eiropu. Līdzīgi vērtē arī muitā, kur gaida, kad ministru kabinets apstiprinās noteikumus, lai sāktu darboties likuma grozījumi, kas paredz graudu importa aizliegumu Latvijā no Baltkrievijas un Krievijas. Zemkopības ministrijā informē, tos skatīs otrdien nākamajā kabineta sēdē. Vai tas nozīmē, ka šo Krievijas graudu vairs Latvijā nebūs? Protams, pastāv risks, ka importētāji importēs šīs preces mūsu kaimiņu valstīs un vēlāk šīs preces arī var parādīties mūsu tirgos. Lietuvai, slēdzot savus kontrolu punktus, vairāk kravu plūst uz vienīgo Latvijas-Baltkrievijas kontrolu punktu Pātrinieki. Sankcionētās preces nelikumīgi vēlas ne tikai ievest no Krievijas vai Baltkrievijas, bet arī uz turieni aizvest. Piemēram, kāds Eiropas uzņēmums nelikumīgi vēlējās uz Krieviju aizvest lūk šādus automašīnu motorus. Motori šajā gadījumā slēpti starp citām precēm, kurām tālāk ceļš netika aizliegts. Dinija Jemļanova, Māris Justins, Zbigovskis, Latvijas televīzija.